Pēc tādu komunikas kopētgājus un šoreiz mēs iesīsimies tādā spēlē kā Brothers Tales of Two Sons. Laikam tā bija nosaukums, man beidzīja šie nosaukumi. Un pirmais, laikam help and options, how to play, būdībā, es nezinu, vai klavieru turpat var paspēlēt, tāpēc, ka es vienkārši nemēģināju, jo, nu, spēle portēta no Xbox uz PC, nu, cik nu portēta vienkārši, nu, kaut kādu versiju uztaisīt priekš PC, un jā, nu, būtībā jūs kontrolējat divus brāļus, kā es pēc tam redzēsiet, un vienu brāli jūs kontrolējat ar vienu, tā kā analogo joystick, un otru ar otru, un būtībā jums jāspiež tikai divas pogas, kas ir trigger labais un kreisais, un tas arī viss no spēles kontrolēm, nu, iesim varbūt spēlē iekšā, un te jūs arī sapratīsiet to ideju, būtībā jums vienlaicīgi jākontrolē divi personāži uz ekrāna, un tas nemaz nav tik, kā saka, tik viegli izdarāms, būtībā, reku, ar kreiso es lielo brāli kontrolēju un ar labo joysticku es kontrolēju mazo brāli. Un spēlē pat nav nekādu vārdu, nekādu, nu, stāsts ir tāds, ka lielajam un mazajam brālim tēvs ir slims un tā kā burvis vai kas tāds ārsts laikam domāts, liek jums, tā kā neliek, bet, nu, vienīgā iespēja, lai izglābtu, ir atrast šīs zāles, kas ir tālu, tālu, kaut kur prom, aiz streidiņiem, kalniem, būtībā tā ir pasaka. Nu, un tad jums tā kā jāiet, un viens brālis ir maziņš, viņš kaut kādās caurumos var ielīst, viņš ir ātrāks, un tad, nu, otrs ir stiprāks, un tur ne tik izveicīgs, tik mazais. Un būtībā jums savā starpā jāimie darbojās, tā laikam būtu pareizi. Un šeit, reka, var redzēt pirmais uzdevums, kur tu ar vienu, tā kā mazo brāli. Kaitini suni, kamēr, nu, tā, viens ar otru, tā kā, viens otram palīdzat vairāk vai mazāk. Man liekas, ja suns mani noķers, es uzreiz, tā kā, nomiršu, es pat īsti. Es pat īsti, nē, man liekas, šo daļu es ar pirmo reizi izmēģinātu, es šo, tā kā, uzdevumu. Un viss spēle ir, tā kā, tā viena liela mīkla. Kur tevis priekš, un cerēs uzdevumi ir vieglāki, cerēs uzdevumi ir grūtāki, bet, nu, pārsvarā nekāda problēma tas nesastād neviens uzdevums, un vairāk ir tā kā pasaka, ko vizuāli, man arī abis vārds izbaudīt dieva dēļ, būtībā, ko izspēlēt tā kā divos vakaros un būt tā kā pateicīgiem izstrādātājiem par šo lielisko spēli, jo, nu, pašas gameplay mehānikas kā tādas varbūt nav diezko tādas spuras, bet tā komplektācija kopā, kad, nu, visu šo pasauli var tā kā nedaudz izspētīt, var arī garām visām paiet, ja gribi, ja vienkārši tev varbūt gameplays patīk vairāk. Un šeit var redzēt, ka mazais brālis īsti, vai arī šodien var vienkārši šķērsot, un ka mazais brālis it kā nemāk peldēt, un tā lielajam jāpalīdz. Bet, nu, tāda pasaka un grafiski spēle ir vienkārši iespaidīga. Nu, es nezinu, kā lai varbūt, nu, tres efekts te nav, un tesalāzijas te gluži nav, visādas tādas lietas, ko varbūt piedrīt, man gribētos arī labāk tā kā particle efektus pie mani, nu, lai vairāk šī spēle atgādinātu pasaku. Bet, nu, kopumā tik un tā grafiska spēle izskatās vienkārši apbrīnojumi. Nu, tā, ka tu ik pa brīdim apstājies un apskaties, un spēle ir pa tādu tā kā soliņu, un pie kuriem tu vari tā kā abi brāļi apsaižās, un tad kaut kādu skatu apskatīt. Nu, tāda tiešām forša pasaka mierīga, ar tiešām skaista mūzika arī, kas, nu, uztura atmosfēru, un redzēsiet arī kaut kādas pāris uzdevumus, ko es izpildīšu. Un es nerādīju pašus labākos uzdevumus viennozīmīgi. Rekvarēs ar lakam soliņš apsaisties un parādīt tieši to grafisko pusi. Un nerādīšu tos spoilers, nerādīšu labākos momentus. Tur viens līmenis bija, kur tā kā, es pat nezinu, vai es to gribu teikt, bet viņš bija tik forš. Es jūtos tā kā Spider-Mans, tā kā tie, kas ir spēlējuši. Tie, kas ir spēlējuši, noteikti zinās, par ko es konkrēti runāju. Bet tie, kas nav spēlējuši, vienkārši, šī spēle ir vienkārši to vērta. Jums patīk grafiski, atmosfēriskas spēles. Oj, nabagait. Tiesa mazo brālis var aizstāt. Nē, mazais brālis tikai paglauda. Grafiski iespaidīgas spēles, atmosfēriskas. Nu, stāsts ir diezgan, nu pasaka, nekā īpaši te nav. Bet, nu, ir pāris momenti, kur tur, nevar būt, ka tā notiek. Ir tā kā neliela pagrieziena stāstā. Reku,
pašu pasauli vienkārši tu varš tam čalim tā kā paiet garām, bet izņemot viņu arī pieiet, piemēram, viņš parādīs tieši to manuskriptu, ko iedeva ārsts, un tad nezinu, vai ko viņš konkrēti atbildēs. Nē, viņam pilnīgi neicē, viņš vienkārši savu jumtu labo. Tu vari to pasauli tā kā apskatīt, un vari vienkārši visu ignorēt, bet nu, pārstrādā jau visi, kas spēlē, tie ievalkāšanī, spēlēšanīs, atmosfērāšanīs, visos sižetos, o, es tur neiešu, ja tur ir spoileris neliels, atstāšu to jums, ja kas gribētu. Viennozīmīgi iesaki, ja jūs neesat spēlējuši, es šo spēli, īstenībā tā spēle jau sen ir izgājusi laikus. Es vienkārši Steamā uz atlaidēm nopirku, pēc pāris dzirdētēm, oj, ko viņš gribēja paglodīt tādi, pēc pāris dzirdētiem tā kā ieteikumiem, bet nu, vienkārši tā spēle ir tāda, ka nu, kad tu pasties screenshots, pasties tos video gameplays, nu, tev liekas, nu, nekā īpaši te nav, bet tad, kad tu spēlē, nu, tā mierīgi iesēdies krēslā un es, kas sāc spēlēt, tu saproti, kāpēc daudziem šī spēle patīk, varbūt daudziem par šī būtu gada labākā spēle. Es neteikšu, ka viņi ir super lieliski, 10 no 10, nu, bet 8 no 10 viennozīmīgi. Tāpēc, ka gameplays brīžiem paliek nedaudz garlaicīgs. Ir tīpaši, kad jums atkārtojas viens tās pašas lietas, kā, piemēram, tur bija iepriekš, ka tev liel, nu, tā kā lielais brālis palīdz mazajiem brālim uzkāpt augšā, un tu mazais brālis nomet virvi. Šādas, tā kā, mini-mīklas ir spēlē vismaz 10-15 reizes. Un tad, nu, jau uz beigām bišķi sāk iesaisties. Bet, nu, tieši tas grafiskais, tieši tu nezini, kas notiks nākotnē, ko tu redzēsi vēl kādas, nu, kādas pasaku tēlus, kādas pasaku tos tā kā, objektus un cik viss tas skaisti ir uzzīmēts. Tu nekad nezini, kas priekš, tas, tieši tas tev mudina uz priekšu tā kā iet. Nu, kādas divas stundas, varbūt pusotru, nāksies pamocīties ar kontrolēm. Nu, tagad man kontrols šobrīd, es tā kā esmu pieredzis, ka vienu brāli kontrolē labais joysticks un vienu kreiso, bet sākumā es vienkārši tu liekas, oh, what the fuck. Īstenībā, protams, ka uz PC Master Race, ne uz konsoles, tā kā uz Xbox 360, jūs to nevarēsiet izdarīt, bet uz PC jūs varat lietot kaut kādas haku, tā kā programmas un spēlēt šo spēli divatā, būtībā kaut kādā veidā nohakot, ka viens lieto vienu kontrolieru, otrs lieto otru kontrolieru. Man liekas, ar X-Pader to es redzēju. Varbūt Steamā pie spēles profila atrast, un man liekas, tas topiks ir tā kā piepinots, varētu tā teikt. Un liekas, šeit, piemēram, liekas, ka nu nekā īpaši, nu, liels milzis, kurš jums palīdzēs šeit, viņš palīdzēs uzkāpt pa... Klīniem viņš liekam aizmetīs, nezinu, kaut kā reku var pienākt, un viņš... Tev tikai jāpieķ, nē, viņš vienkārši aizmet. Jā, un liekas tik nesarīgs fakts, un liekas, ka šis milzis, jeb kā viņi to teikt, ir tikai nelielu brīdi šī stāstā, bet īstenībā pēc tam liekam kādas divas vai trīs tā kā nodaļas tur viņi pavadīs. Reku redzēt to kalnīt īstenībā. Nu, kur tu vienkārši visu laiku eju uz augšu kalnu, lai dabūtu šīs zāles savam tēvam. Noteikti iesaku. Es nezinu, vai es visu skaidri izteicu, jo nu, tad man vajadzētu to video taisīt nereāli garu. Bet nu, man likās, ka šādā veidā man būtu visvieglāk pastāstīt par šo spēli, tāpēc, ka nu, konkrēti var pastāstīt par to, ko es šobrīd daru uz ekrāna. Un, ja, piemēram, spēlē nomirsti, tad, nu, nekādas tur dzīves, nekāda health bāra, protams, nav, bet, nu, būtībā tu sāc to pašu mīklu no sākuma. Un nekā grūti visā spēlēs arī tādu nesaskatīt. Nu, bišīt bija jāpalauz pa galvu. Vairāk galvu būs jāpalauz, ja jūs gribēsiet izpildīt visus achievements, bet, nu, cik nu es skatījos, man liekas, ka visi gaidi jau ir atrodami. Jau ir atrodami Steamā un internetā, ja nu jūs galīgi netiekat galā, bet labāk, protams, būs pašam un patīk, ka achievementi nav kaut kādi, tur nosit 30 govis pēc kārtas vai kaut kāds tamlīdzīgs, bet achievementi saistīsties ar blakus stāstiem, būtībā tu ej uz priekšu un apkārt visādi blakus stāstu un blakus uzdumu, kurš tur vispār nepildīt, nu vispār nepildīt, bet ja tu viņus izpildi, tu dabū tā kā papildus citu personāžu stāstu nelielu daļu, nu nekā aizraujoši tur nav, bet nu, pāris momenti bija diezgan biedējoši, un kad es dabūju tos achievements, vienkārši bālu, es tiešām izpildīju kaut ko tādu, ko man nevajadzēja pildīt, un tas bija diezgan interesanti, varbūt arī nebija tik interesanti, bet nu, tā kā, ja tu beigās par to vēl dabū achievementu, kurš ir, protams, bezjēdzīgākā lieta video spēļu vēsturu achievementu, bet nu, tomēr tas kaut kāds prieciņš, es nezinu, varbūt vienkārši pēc tam ies Steam profilā, es nezinu, kā nu kuram tās attiecības achievementiem. Bet es mums sanāks palikties, jā. Nu, labi, es laikam beigšu.
un es nomiru, ka jūs varat redzēt, nu, kas notiks, ka ja personāšu viens nomirst, es būtībā sāka turpat vien un nekāda problēma tā kā nav. Labi, viss, tā!